Briselē šodien risināsies 5. Austrumu partnerības samits, kurā piedalīsies Ukraina, Baltkrievija, Moldova, Gruzija, arī Armēnija un Azerbaidžāna. Tajā plānots parakstīt Eiropas Savienības sadarbības līgumu ar Armēniju. Tikmēr daudzos raisās jautājums, cik droši kādai no Austrumu partnerības dalībvalstīm Eiropas Savienība var solīt pilntiesīgu dalību blokā tuvākā vai tālākā nākotnē. Un ar ko šīs valsts var rēķināties? Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Eiropā, Ilzi Naglu. Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi, labrīt! Labrīt, nu droši vien, ka pirmais un galvenais jautājums, kas ir kā atbalsta punkts visam, kas tad būs galvenie akcenti šīs dienas samitā, kas notiek pašā Eiropas centrā, Briselē? Jā, šis ir pirmais samits, kas notiek Rietumē Eiropā, kas notiek Briselē, un tam pēc būtības ir tāda simboliska nozīme, tāda, ka Eiropas institūcijas, ka visas Eiropas institūcijas ir interesētas Austrumu partnerībā, Bet, no, ja mēs runājam par akcentiem, tad liela uzmanība šoreiz tiks pievērsta Armēnijai, ar kuru tiks parakstīts līgums, kas nav īsti, varbūt, ne asociācijas līgums. Tāds īpaši padziļināts brīvās tirdzniecības līgums. Un, protams, uzmanības centrā ir arī Ukraina. Mēs zinām, ka Ukraina tā kā cer sagaidīt no Austrumu partnerības samita vairāk, kur citas valsts skaidrāku apzināšanos, skaidrāku tādu ziņu, ka viņiem varbūt nākotnē šī dalība Eiropas Savienībā ir apsolīta, bet, nu, jāteic, ka pagaidām, cik ir zināms, šādi viņi nesaņems. Bet es arī par šīm tēmām izjautāju Latvijas valsts prezidentu un lūk, ko viņš teica, lūdzu video. Kas, jūsuprāt, ir svarīgākais Austrumu partnerības samitā, jo dalība Eiropas Savienībā šīm valstīm netiks solīt, jebkurā gadījumā? Manuprāt, svarīgākais ir, ka turpinās šis dialogs, lai arī varbūt nebūs kaut kādi konkrēti ļoti apsolījumi par kaut kādiem ļoti konkrētiem soļiem attiecībā par šo valstu iespējamo daudz ciešāku sadarbību ar Eiropas Savienību, bet tai pašā laikā, manuprāt, ir nozīmīgi tas, ka tas dialogs ir. Mēs samitā spriedīsim par šiem 20 soļiem līdz 20. Gadam, ko varētu Eiropas Savienība darīt, lai vēl ciešāk veidotos šī sadarbība ar šīm valstīm. Un tur, protams, būs ļoti praktiskas lietas. Un tas, manuprāt, ir ļoti nozīmīgi šīm valstīm, jo viņām vēl ir arī daudz darāmā. Viņām ir jāveic dažādas reformas, jo tās reformas jau mazāk ir varbūt vajadzīgas pašai Eiropas Savienībai, vairāk jau viņas ir vajadzīgas šo Austrumu partnerības valstu iedzīvotājiem. Bet tas, ko Ukraina arī ir teikusi, ka šīs dalības apsolījums ir kā tāds papildus stimuls, lai tiešām šīs reformas arī veiktu un arī spētu šīs reformas pārdot savai sabiedrībai. Kāpēc tās ir nepieciešams? Jo šīs reformas ir ļoti smagas. Nu, reformas ir smagas. Mēs paši esam gājuši cauri ļoti daudzām smagām reformām. Un, protams, ka ir jābūt šai zināmā mērā konfektei par labi padarīto darbu, un tāpēc arī mēs no Latvijas puses atbalstam to pieeju, ka par labi padarītiem darbiem, tai skaitā, teiksim, par dažādām reformām, kaut kādā mērā jāgodalgo tās valstis, un tāpēc arī šajā reizē būs piedāvājums par dažāda veida, teiksim, šo palīdzību, tai skaitā finansiālu palīdzību projektu veidā. Un tas ir tā kā iet pretī viņiem, bet tā apsolīt, teiksim, kaut kādu iespējumu tuvākā laika līdzdalību Eiropas Savienībā, piemēram, tas būtu, manuprāt, diezgan pārsteidzīgi, jo tomēr šajās valstīs ir dažādās jomās jāveic ļoti, ļoti daudz dažādu reformu. Un mēs zinām no savas pieredzes, cik grūti ir pieņemt lēmumus par reformām. Ukraina laikam ir vienīgā valsts vēsturē, kas par Eiropas Savienību, kas par izredzējumu kļūt savulaik kaut kad nākotnē par Eiropas Savienības dalībvalsti, ir gājis pēc būtības uz barikādiem, cilvēki ir nolikuši savu dzīvību. Jūsuprāt, ir godīgi, ka viņiem pat netiek vēl joprojām apsolīta šī dalība Eiropas Savienībā? Kā jūs teicu, tomēr ir katram jāizpilda tie mājasdarbi, kas ir izvirzīti katrai valstī konkrēti, un tās arī Ukraina ir ļoti daudz dažādu jomu, kur ir nepieciešams veikt reformas. Pirmām kārtām jau tiesu varas sakārtošanas jautājumos, un pirmām kārtām korupcijas apkarošanas jautājumos, un kamēr nu nebūs, nu tikmēr būtu pārsteidzīgi runāt par nākamajiem daudz ciešākiem sadarbības veidiem.
Kas, jūsuprāt, ir svarīgākais Austrumu partnerības samitā, jo dalība... Jums paldies par šo sarunu. Un jā, vēl tikai pavisam īsi pajautāsim, kāds vispār ir tas kopīgais noskaņojums Eiropas Savienības dalību valsts starpā par jaunu par šīm te Austrumu partnerības valstīm? Tāds kopējs noslēdzams, es drīzāk teiktu, ka tomēr viņš ir atšķirīgs katrai no valstīm, jo, ja varbūt tiešām no Ukrainas mēs sajūtīsim tādu nelielu vilšanās sajūtu, tad citām valstīm, piemēram, kā Armēnija būs gandarīta par to, jo ar Armēniju tiks parakstīts jauns līgums, jo arī ar katru no šīm valstīm attiecības tomēr veidojās citādāk, lai gan mēs viņus visi saucam par Austrumu partnerības valstīm, ar katru no šīm valstīm, šīs attiecības ir izveidojušās atšķirīgi, un arī šie līgumi katrai pēc būtības mazliet atšķirās. Tie ir piemeklēti šo valstu vajadzībām. Bet tā pozitīvā iezīme, protams, ir, ka šis darbs turpinās, ir šis pamats ieliks, un tagad vienkārši ir jāstrādā, lai šo pamatu varētu piepildīt.